Re, viss ēters ir te! Priecāju jūs iepazīties. Džoja. Šīs lūgas centrā divu jaunu radošu cilvēku, Džojas un Džeika, nejauši tikšanās. Tik ātri, cik sastapušies, viņi arī šķiras. Bet izrādās nepavisam. Jaunā puiša sirds dod iespēju Džojai turpināt dzīvot. Es jau visu atdevām! Kas man ir svarīgi, ka mēs neesam vieni, ka ir tēmas, kas notiek ar mums dzīvē, ka mēs nesēžam četrās sienās un nejūtamies vientuļi par saviem zaudējumiem. Tās ir tās tēmas, par kurām mēs parasti mākslas pasaulē nerunājam. Ir ārkārtīgi svarīgi arī tā kā piezemēties. Te ir pietiekami daudz autors devis humoru, lai tu saprastu caur to viņa humoru, to paradoksu. Kāds, izstāsti man! Tu, kāds bija tavs dēls? Es jau izstāstīju! Džojai nākas grūti atrast atbildes, kā dzīvot tālāk, vai dāvātāja iespēja ir pelnīta. Man jau patiesībā nav nejausmas, kā tas ir. Es tikai varu iztēloties un pieņemt to, kā tas ir. Un šajā izrādes nogrieznī šim varonīm tas ir tāds sirdsmieres. Jā. Ko viņi ir atradusi, tā kā vismaz kaut kas. Kas tālāk, nu tā, es pat liku daudz punktu. Es nezinu, viņš ir mirt, bet es esmu dzīva. Kāpēc? Kā tikt galā ar dēlu zaudējumu vecākiem? Un kā gana savdabīgās izpausmēs māsai Semijai ar savu lielā brāļa zaudējumu, kura klātbūtne ir vienmēr jūtama? Vai pieņemt un iepazīt cilvēku, kurā pukst dēla sirds? Jo es esmu no tiem laikam, kurš tic tām mistiskajām lietām, un tad es aizdomājos par to varbūt arī, ka mums klāt kaut kādos zināmos brīžos ir tie cilvēki, kuri par mums rūpējās, bet aizgāja pirms laika. Mums vajadzētu būt atvērtākiem vienam pret otru. Tas ir tāds atklājums un pienesums, kas nāk klāt mēģinot šo izrādi. Manā izpratnē ir stāsts par to, kā mēs sadzīvojam ar to nāvi. Tā kā mani varoni saka, nekas jau nebeidzas. Viss vienkārši turpinās un kļūst par kaut ko jaunu. Un ar tādu domu ir dzīvot vieglāk. Bija patīkami redzēt tā dzīves patiesību. Un ka tā arī dzīve notiekās palielam. Nu, man patika, bet man bija problēma un vajadzēja distancēties no tās reālās dzīves, no tās situācijas, kādā es biju. Jo man ir transportēts sirds. Un man vajadzēja vienkārši tā skatīties uz to kā mākslu, ja. Maija Amoliņa, Nikita Aleksejevs, Latvijas televīzija.